Nevienmēr uzņēmējdarbība ir jāsāk ar vērienu. Ja darbs ir patiesa kaislība uzņēmumu, līdzīgi kā koku var izaudzēt no maza, taču spēcīga stāda. Spilgts piemērs tam ir uzņēmums Silvanols, kas no maza Kambarīša valsts koksnes un ķīmijas institūta telpās ir kļuvis par strauji augošu un inovatīvu kompāniju. Tās kontā nu jau ir vairāk kā 70 pašu izstrādātu bezrecepšu medikamentu, kas nu jau ceļo ne tikai pie Latvijas iedzīvotājiem, bet arī uz kaimiņu valstīm. Silvanols ir medikamentu ražotne, kas ražo pamatā dabas vielām un ārstniecības augiem. Ar to mēs atšķiramies no tā plašā klāsta, kas ir sastopams gan Latvijas aptiekās, gan arī tepat Baltijā un Eiropā. Uzņēmumu veidotāji ir ārsti un zinātnieki, kuriem darbs vienlaikus ir arī hobijs. Savus produktus viņi izstrādā izmantojot tepat Latvijā iegūstamas ārstniecības augus un dabas vielas. Starp citu, daļā sabiedrības vēl joprojām valdošo mītu, ka ārstniecības augi nav efektīvi, Latvijas farmaceiti apgāzuši jau vairāk kārt. Produktu klāstā ir gan ārstnieciski balzāmi un kapsulas, gan spreji un gēli, piemēram, rinogēls, trombogēls un osteogēls. Ieejot Silvanols ražošanas telpās, redzams, ka noapaļoti ir gan grīdu, gan griestu stūrīši. Tas tiek darīts tādēļ, lai nodrošinātu sterilu vidi un putekļiem nebūtu kur krāties. Ražotnē rūpīgi tiek attīrīts arī gaiss. Ražots Latvijā komandai šoreiz ir iespēja ielūkoties, kā to balzāms acu veselībai ar dabīgo melleņu sulu. Uzņēmums iepērk ogas un ārstniecības augus tepat Latvijā no vairākām saimniecībām. Priekšroka tiek dota meža ogām, mellenēm, dzervenēm, brūklinēm un citām, kuru uzturvērtība ir lielāka nekā rūpnieciski audzētajām. Tāda īpašā sulaspiedē gluži kā mājās no ogām mehāniski tiek izspiesta sula, kas tiek sapildīta tvertnēs. Turpat līdzās ir cita iekārta, ar kuras palīdzību sula nepieciešamības gadījumā tiek pārveidota pulverveida koncentrātā. Sulai pievienojot cukuru, tiek pagatavots sīrups, kas kļūs par pamatu topošajam produktam. Aktīvās ārstnieciskās vielas tiek iegūtas īpašos reaktoros, augus aplejot ar ūdeni vai spirtu, kā rezultātā izveidojas ūdens ekstrakti, eļļas ekstrakti vai spirta ekstrakti. Katram ārstniecības augam nepieciešams atšķirīgs laiks, kamēr tiek iegūts tā ekstrakts. Tad sīrups un aktīvās vielas tiek maisītas īpašā reaktorā, kur ietilpība ir 800 kg. Nu pienācis laiks pildīšanai pudelītēs. Tās ir brūnā krāsā, lai pasargātu produktus no ultravioleto staru iedarbības, jo saulē un siltumā dabas vielu izstrādājumi var mainīt krāsu. Kā atzīst ražotāji, vispateicīgākā sula, ko izmantot bezrecepšu medikamentu ražošanā, ir dzērveņu un brūkleņu sula. Pudelītes tiek saliktas uz līnijas un tajās automatizēti pa caurulītēm tiek sapildīts produkts. Tad seko aizkorķēšana, etiķešu uzlīmēšana, kā arī sērijas un numura uzdruka, kas pēcāk nodrošina produkta izsekojamību. Gatavās pudelītes tiek sapakotas kastēs un ir gatavas uzsākt ceļu uz aptiekām visā Latvijā. Lai izveidotu gēlu, savukārt vispirms tiek iebiezināts ūdens. Visi gēli tiek ražoti uz ūdens bāzes, lai būtu draudzīgi cilvēka ķermenim, bet aktīvās vielas labāk uzsūkto sādā, neradot taukainu sajūtu. Tad gēlā tiek iemaisīta aktīvā viela, kas iegūta no augiem. Kad gēls gatavs, tas tiek pildīts tūbiņās. Būtiski ir tas, ka Latvija ir 20. tīrākā valsts pasaulē. Tāpēc šeit var iegūt augus un ogas, kas nesatur smagos metālus un pesticīdus. Arī mūsu klimats, kam raksturīga nabadzīga saules gaisma, nodrošina īpaši daudz aktīvo vielu klātbūtni augos. Uzņēmumam ir arī daudzi jauni produkti, kas ir izstrādes procesā. Ļoti daudz no šīs dienas ķīmiskajiem produktiem ir nākuši no dabas vielām, piemēram, tas pats aspirīns. Aspirīns ir atklāts vītolmizās, tātad aktīvā viela nāk no vītolmizām. Un šajā mēnesī mēs ieviesīsim jaunu produktu, tas ir dabīgais aspirīns vai viņa nosaukums būs herba asa.